Mēs iegriežamies nelielā ieliņā un pāršķirstot māju lapus sameklējam veikala attēlu. Viņš bija ļoti novājējis, viņš bija ļoti novecojis vizuāli. Un man šķita, ka viņš jau atrodas pavisam citā realitātē. Un tad, kad glābēji bija tikuši iekšā pa logu, atslēga bija durvis, un viņa atslēdza durvis, un tad mēs ar mediķiem nācām iekšā. Un tā viņš arī, te viņš gulēja, te viņš bija sēdējis. Tāpēc tam, kad visi bija aizgājuši šajā vietā, tur šķīvīts bija otrādi, un es viņu pacēlu, un tur bija balts pulveris apakšā. Un es zinu, ka viņam mājās nav miltu. Un nu, tāda lapiņa bija arī sarullēta, un nu, arī uz lapiņas bija baltais pulveris. Nu jā, mēs vienkārši, nu kā jau es teicu, arī secinājām, ka tur acīm redzot ir bijis amfetamīns, jo amfetamīns Telegram grupās ir pietiekami lēts. Ar skumjām balsī dzejnieka Andra Ogriņa šķirtā sieva stāsta par brīdi, kad viņa atrada Andri. Viņš jau bija miris. Tieši Andra atkarība viņus izšķīra. Viņš nopirka šo dzīvokli, atrada darbu, dzejoja. Dators arī, protams, ir pilns ar uzrakstītiem dzejoļiem, jo viņš rakstīja daudz. Bet blakus datoram kodi. Anda zina, ka narkotikas viņš pirka Telegram grupās. Pats bija tās parādījis. Uzrakstīti kaut kāds tā kā vārds ar kodiņiem. Nu, es tā secinu, ka tas ir kaut kāds veids, kā sazināties ar tiem Telegram dīleriem. Viņu piespiedu parādīt, kur viņš to visu ņem. Un tad viņš man to vienu grupu parādīja, bet nu, šī ir nu, kur kokaīns un tā. Viņš man parādīja šo vienu, bet viņš teica, ka ir vairākas. Anda vairākārt uzsver, ka tā ir katra paša izvēle, bet viņu šokē tas, cik šobrīd viegli pieejamas ir aizliegtās vielas. Viņš varbūt centās no kaut kādiem ārstiem dabūt medikamentu receptes. Taču, ja nebūtu šī te iespēja tik viegli tikt pie šīm narkotikām, nu, viņš, protams, joprojām būtu dzīves. Es nekādā ziņā negribu noņemt no Andra šo atbildību, jo viņš bija pieaudzis cilvēks, un tomēr pat, ja atkarību uzskatām par slimību, viņam bija iespējas ārstēties, nu, kaut vai es biju, kas viņu visu laiku mudināja. Bet dusmīgas esmu par to, ka es varu te vienkārši iet tajā telegramā, apskatīties šo, un tas ir apmēram tāpat, kā es ieju Bolt Food aplikācijā un meklēju pusdienas vai vakariņas. Nu, ka tas ir nu, tik vienkārši izdarāms. Atvērt jaunu čatu, tas ir sekundžu jautājums, pierādīšanas aspekts, tas ir plānveidīgs iegūdams izmeklēšanas darbs, kas noved pie šīta rezultāta. Galvenās kriminālpolicijas pārvaldes organizētās noziedzības smago un sērīveidu noziegumu apkarošanas pārvaldes otrās nodaļas priekšnieks saka, katrā procesā narkotiku apkarotājiem ir jāspēj pierādīt saikni starp organizatoru un izplatītāju. Viņi bieži vien pat nepazīst viens otru, zina tikai segvārdus. 4-5 iesaistīti cilvēki, kuri nesatiekas. Tā ir jaunā realitāte. Pēc samaksas veikšanas devu atstāja slēpnī, pircējs to paņem viens pats. Pārsvarā jau tas tiek izmantots caur slēpņiem. Notiek šī te piegādāšana, kas arī tādā ziņā, kad nav no rokas rokā nodošana, kas arī nu, sarežģīja šo te darbu. Viņi kļūsi vēl slēptāka, ņemot vērā šo te interneta pieejamību, šos te iespējas, teiksim, vispār nu, neidentificēties interneta vidē, ja, teiksim, jo ir aplikācijas, būsim godīgi, ir aplikācijas, kurām nav vajadzīga SIM karte, lai viņas ielādētu. Ir bezmaksas Wi-Fi tīkli, kurus var izmantot, un tādus izmantojot, nu, vienkārši personai ir tikai kaut kāds niknējums. Taču policijā piekrīt, ka tikai kādas saziņas vietnes pilnīga aizvēršana uz brīdi sasiet rokas izplatītājiem. Jā, protams. Jā. Skaidrs, mēs saprotam. Skaidrs, ka mēs saprotam. Telegramu aizliedzam, ir nākamais, jā, Snapchats, jebkurš atverot aplikācijas rindu, jebkuru varam ņemt, kurš būs nākamais. Izdomas pietiek. Vai narkotikas ir kļuvušas vairāk? Es teiktu, ka jā.
arī aizturēšanas ir kļuvušas vairāk. Pērn par narkotisko un psihotropo vielu realizāciju 9 mēnešos policija uzsākusi 345 procesus, bet vielu izgatavošana, iegādāšanās vai glabāšana bez mērķa realizēt atklāta 646 gadījumos, kas ir par 100 gadījumiem vairāk nekā gadu iepriekš, par kontrabandu ierosināt vēl 147 procesi. Bet Andra Ogriņa īpašās spējas bija vārdi. Andas telefons glabā viņa dzejoļus. Tie bija domāti viņai un varbūt nākamajam krājumam. Mēs vēl mīlēsim. Ar gaisa galonu pasaules okeānā ieniruši starp dievu un dienu. Tev būs no sūnām nousta kleita. Es zariņš sakņoties iekritis. Tik skaidrā miglā, ka redzamas ēnu ēnas mūsu, mēs vēl sevi. Viens otru to mūžīgo. Aija Kīnziāns Goldbergs, Latvijas televīzija.